Ķegumu talkošanas vietas mums ir vairākas. Šobrīd atrodamies pie Ķegumu komercnorzēna vidusskolas, kurā notiek aktīvākā talkas daļa. Daudz ķegumieši jau paspēja notalkot Ķegumu pludmalē. Vakardien ļoti aktīvi talkoja Lielvārdes Nacionālo bruņoto spēku bāze. Un talko arī sociālās aprūpes centrā Senliepas, protams, Birzgales pagastā un Tomas pagastā, tā ka mēs esam ļoti aktīvi. Ņemot vērā aktīvo talkotāju skaitu, jāsacina, ka, diemžēl, piesārņojums ir diezgan liels, bet tāpēc jau mēs talkojam, lai viss sakopt un lai mums Ķegumu novads būtu skaists. Mēs piedalāmies lielajā talkā, lai sakārtotu savu vidi, savu mācību vidi, lai atjaunotu mēbeles, atkal jaunas salikt iekšā, lai atjaunotu mobilos plauktus, kas mums veci ir. Bibliotekā šobrīd saliksim jaunākus, uzstādīsim individuālos skapīšus, perspektīvā katram skolniekam savus. Citiem vārdiem sakot, sakopsim vidi, kurā mēs dzīvojam, mācamies, strādājam. Šeit viss ir brīvprātīgi, talki jau nav domāt piespiedu kārtā vai kaut kā ielikt plānā. Un, kurš grib sakārtot savu vidi, nāk un strādā, kurš negrib, tas dara kaut ko citu. Ir jau vietas, kuras mēs teiksim, vairāk uzraugam, kuras mēslošana tiek novērsta ātrāk, ja, un ir vietas, kuras teiksim, nav tieši tāds priekšā, ja, un tad mēs, ka pameklējam, tad atrodam, nu, dažādi. Ko tieši jūs darat šodien? Nu, es pašlaik nēsāju plauktiņus. Mums ir skolas direktors noorganizējis bibliotekas reorganizāciju, kur mēs vecos grāmatu plauktus nomainīsim ar modernākiem, kas ļauj ietilpināt vairāk grāmatas un nērtāk piekļuvu nodrošinu. Nu, un tagad mēs šādā talkas veidā teiksim, organizējam to plauktu nomaiņu. Tie, kas, teiksim, šobrīd kopi, viņi jau ikdienā parasti vairāk arī nemēslo īpaši. Nu, izņēmumi jau vienmēr gadās, bet es gribētu novēlēt gan tiem, kas kopi, lai viņiem veicās tas darbs, un gan arī vairāk tomēr novēlēt tiem, kuru darbības rezultātā mēs atrodam tādas vietas, kas tiešām ir piemēslotas. Nu, ja nebūtu mēslotāji, tad tie talcinieki varētu tiešām nodarboties vairāk tā kā mēs šodien, ja, nevis ar mēslu kopšanu, bet ar kaut kādu lietderīgu darbu uzlabošanu vai papildināšanu, un, lai darbs būtu nevis blēņu novēršanai, bet kaut kādā ar produktivitāti, ja, un ar vērstu uz nākotni, lai mēs uzlabotu to dzīvi.